Latvijas basketbola valsts vienība jau ir nodrošinājusi pirmo reizi spēlēšanu pasaules kausa fināla turnīrā, bet pasaules kausa fināla turnīra kvalifikācijā vēl atlikušas divas spēles. Jau rītdien mūsējie spēlēs Turcijā un pirmdien pēdējā spēle arēnā Rīga pret Grieķiju. Droši vien, ka būs pilnas tribīnas. Un pirms šim divām spēlēm, kur it kā Latvijas komandai neko īsti nevajag, esam jau tikuši fināla turnīrā, bet un tomēr ir pāris lietas, par kurām, ko gribas uzsvērt, par kurām gribas parunāt, tāpēc arī studijā mums ir divi gari stalti puiši, Kaspars Cipars, Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretārs un Mārķis Štenbergs, Latvijas basketbola valsts vienības uzbrucējs. Vīri, jums jau rītdien ir Turcijā spēle, Mārci. Kāds ir tas plāns šobrīd? Jūs pat taisnot uzlidost pēc intervijas? Pagaidām nē, pagaidām mums no rīta ir treniņš, un tad mēs pēc treniņa droši vien paēdīsim visu kopīgi, un tad jau dosimies uz lidost, kur mēs lidosim pat taisnot uz buržu, un paliksim arī tur, kur arī notiks arī spēles rītdien. Kaspar, bija tādas runas, ka saistībā ar šo zemestrīci, kas Turcijā bija, ka tā spēle pat varētu notikt arēnā, nevis Turcijā. Cik tālu no patiesības bija šīs baumas? Nu, tur bija tāda situācija, ka bija daudz nezināmo, tur bija vairāki varianti būtu Beļģijā spēle, jo, kā mēs zinām, pēc tam Turcija spēlēs pret Beļģiju. Beļģijā mēs piedāvājam savu variantu arēnā. Uz kādu brīdi tas tika izskatīts, bet tad Turcija iekšēji vienojās, turpat bija baumas, ka būtu Stambulā, tad mēs to čārteru nabagu tur varbūt tur varbūt vispār nekur, tā kā tas bija diezgan liels izaicinājums, bet beigās spēle notiks turpat Bursā un būs, es domāju, interesanta spēle. Un varu piezīmēt, ka tu teici, ka droši vien pārpildīta arēnā, es varu uzreiz pateikt, ka ir palikuši šobrīd divas vai trīs vietas tikai brīvas, tā kā noteikti arēna būs pārpildīta. Vairs nav. To tikko dzirdēju, skatītājiem vairs nav arī tās divas, trīs vietas brīvas. Pamainām varbūt arī mēs grafiku, kur mēs redzēsim šo spēļu kalendāru. Mums ir pret Turciju jāspēlē piekdien un pirmdien pret Grieķiju. Mārci, kā ir gatavoties spēlēm, kur nav vairs tā spriedze? Esam jau tikuši fināla turnīrā. Tev kā jaunam spēlētājam, kurš valsts vienībās līdzinoši nesen ir ielicis, ir taču mazliet citādāk, vai ne? Droši jā, bet tik un tā jākoncentrējuši šīm spēlēm ir. Tāpat kā uz pārējām, jo mēs, kā jau treneris galvenais teicis, mēs vēlamies pēc iespējas būt augstāk pasaules rankingā, lai arī citas komandas mūs arī respektētu. Protams, arī liels prieks, kad ir izpirkts visas biļetes un ir iespēja tāda spēlēt tik daudz skatītāju priekšā mājās vēl pie tam, bet noteikti tāda pati sagatavošanās un fokus ir tāds pats. Ranga vieta, Kaspar, mēs redzam, ka 29. aprīlī būs pasaules kausa grupa turnīra izloze. Tur tas rangs jau būs vajadzīgs, lai tiktu labākā grozā? Es domāju, ka noteikti rangs būs vajadzīgs, bet vēl svarīgāka lieta ir tāda, ka mums ir jāturpina tā uzvarētā mentalitāte, jo uzkāpt ir ļoti, ļoti grūti, nokrist ir ļoti vienkārši. Un līdz ar to šeit mums katru spēli ir jāpierāda, kā Mārs ļoti labi piezīmēja, ka mēs jebkurā sastāvā tā ir Latvijas izlase un mēs ejam tikai par uzvaru. Ranga vieta. Mums ir ļoti sāpīga pieredze Eiropas čempionātā. Fināla turnīrs mēs netikām tur, bet Melnkalne tika tur pēc ranga, jo tika izslēgta Krievija, ja, tad nu, mums ir ļoti sāpīgi īstenībā to apzināties. Tāpēc, manuprāt, arī mums ir papildus motivācija, vai ne? Uzkāpt pēc iespējas augstāk, cik nu varam. Nu, viennozīmīgi, ka jā, zinot to pieredzi, kas bija ar Eirobasketu un plus, ja nemaldos par olimpiskajām iepriekšējām olimpiskajām kvalifikācijām, tur arī kaut kāds līdzīgs stāsts bija. Bet šobrīd ir beidzot tāda situācija, ka viss ir mūsu rokās. Mums ir vienkārši jānostartē labi arī pasaules čempionātā. Jāizkļūst no grupas, un ja mēs izkļūsim no grupas, tad mēs automātiski būsim olimpiskajā kvalifikācijā. Tā kā šobrīd gribētos koncentrēties pašiem uz sevi un tikai pēc tam skatīties, kā tālāk varētu būt. Nu, cerams, ka tā nebūs, tāpēc koncentrēsimies, iesim soli pa solim, tā kā to darījām līdz šim. Mārci, mēs tagad redzam to spēka rangu Eiropas zonā. Latvija ir trešajā vietā, pa trijām vietām pacēlusies augšup. Nu, tas ir diezgan iespaidīgs lēciens Latvijai, ņemot vērā to, ka izlaidām ar iepriekšējo Eiropas čempionātu. Tu ikdienā spēlē Spānijā. Spānijā uz tevi kā latviešu basketbolists tagad varbūt skatās mazliet citādāk, ka viņi zina, cik labi Latvijas izlasējiet? Droši vien varbūt jā, nedaudz jā, bet protams, tās komandas top 4 vai top 5 ir ļoti spēcīgas un mums vajag viņus respektēt kā pārējās komandas, kā visas pārējās, bet uz mūsu skatās bišķīt varbūt savādāk. Pats spēlē Spānijā jau diezgan ilgi aizbrauc jaunā vecumā.
kā jau teicu, tu vēl aizvien izlasē jaunais spēlētājs, bet šajā sasaukumā ir vēl trīs pavisam jauni spēlētāji, kuri nav spēlējuši nevienu spēli valstsvienībā. Kāda tev tā sajūta ir ar tiem jaunajiem kolēģiem? Tu jau tagad viņam tā kā palīdz, kā jau pieredzējušies spēlētājs, ieviestais izlasē, vai tomēr tu vēl aizvien esi tas jaunais? Dažos momentos ir tāda sajūta, kad var iedot kādu padomu, bet vēl pats arī mācos no citiem, kā piemēram no Darbertāna vai arī citiem pieredzējušiem spēlētājiem, ar ko nācies spēlēt kopā izlasē. Bet jā, dažreiz iedod viņiem padomus un pats arī uzklausu. Marts, Spānijas līgā tev arvien labāk un labāk sokās, kur ir tā panākuma atslēga? Droši vien, ka soli pa solim likt klāt un smagi strādā katru dienu, kā jau esmu to iepriekš minējis, varbūt. Un jā, galvenais ir fokusēties uz savu lietu un katru dienu attīstīties. Mēs šo sporta ziņās ziņojām arī par tavu māsu Aneti Štenbergu, Latvijas valstsvienības sieviešu valstsvienības kapteini. Viņai vakardien bija spēle Eirolīgā. Nu, viņa ir viena no spožākajām zvaigznēm vispār Eirolīgā. Nu, cik ļoti varbūt māsu tev motivē pašam pilnveidoties un turpināt arī savas lietas izlasē? Droši vien viņa ir ļoti liels piemērs man. Un, es arī cenšos no viņas paņemt visu to, ko es varu, un mācīties viņa darba ētiku. Protams, liels prieks par viņu. Un, viņa ir ļoti daudz ieguldījusi arī mani, un tas arī liels paldies viņai. Kaspar, kā tu vērtē Lukas Banki darbu valstsvienībā? Es šobrīd teiktu droši vien uz devītnieku, lai neslavētu pārāk daudz, bet no tas darbs tiešām, ko viņš ir paveicis, kā viņš ir apvienojis izlasi, kā visi šobrīd raujās uz izlasi, ar kādu atdevi spēlē. Nu, viņš arī paveicis gan komandas iekšanai, gan arī basketbola tēlā. Nu, izveidē, jo vakar, piemēram, bija viņam treniņa procesu jāvada, un tajā pašā laikā viņš neatteica mums vadīt arī jaunatnes treneru semināru. Tā kā viņš dara ļoti labi gan pieši lielās izlases, gan arī jaunatnes sistēmas attīstībā, mums palīdz viņu veidot. Tā kā es domāju, viņš priekš mūsu finansiālām iespējām ir noteikti dimans. Mārts, jūs jau šonadēļ svīstat kārtīgi treniņos. Vienu video jau parādīju, es gribu dzirdēt tavu verdiktu, vai kaut kas līdzīgs ir iespējams Latvijas valstsvienībā tāda taktiskā niansīte, kur aizslēpjās aiz treneri un aiziet un noķiep to bumbu. Kaut kas tāds ir iespējams? Varbūt, nevar jau zināt. Tā ranga tās spēles jau varbūt var... Var arī kaut ko tādu izdarīt arī spēles laikā. Vienīgi es nevaru iedomāties, ka tu varētu aizslēpties aiz Lukas Banki. Kādam saspēles vadītājam, mazākam spēlētājam būtu jāiet. Būs jāsrunā. Labi, paldies vīri, veiksmi jums Turcijā. Un, protams, gaidām apakaļ mājās pārpildītā arēnā spēlē pret Grieķiju. Nu, es domāju, te būs liela basketbola svētki. Jā, bet šis te labais cikls ar divām uzvarām. Tad būs arī pirmā vieta grupā, būs arī augstākā vieta rangā un visi būs priecīgi. Paldies. Kaspars Cipars un Mārcis Štenbergs viesojās pie mums studijā. Viņiem jau šodien tagad jāsteidzās uz treniņu Mārcim. Jā. Kaspar, man noteikti vēl kaut kas ir svarīgs jādara, lai visus punktus uz izsalikt par gaidāmajām spēlēm. Un pēc tam jau arī jāsēžas lidmašīnā uz